Sveiciens visiem TV4 skatītājiem, pieslēdzamies no Inbox Ledus halles. Šodien cīņa starp hokeja komandu Rīga un Murskī Tigri. Nākošā vairākuma brigāde izdodas Beņislavskim uzvarēt Tiemtiem, tālāk jau Vasīļevs. Apzog viņu uz zilās līnijas pretinieku spēlētājs un šeit bīstami metiens un skrētliskajā mazākumā savā tādā pirmajā labajā. No pretuzbrukumā jau Murskī Tigri spēja gūt vārtus un izceļās Ignats Korotkihs. Ar gūtiem vārtiem, nu lūk tā, arī šādi, protams, gadās. Viena kļūda uz zilās līnijas Vasīļeva izpildījumā un jau jaunu uzbrukumu viesi neveiksmīgs. Gan tas izrādās, var šo kļūdu izmēnt. To trīznieki lieliska iespēja Dārziņam arī ripa tālāk atlets vārtu priekšā un tālāk jau aizdzen Burkita prom. Murskī Tigri spēlētāji, bet nu šeit vēl viena iespēja ar Rīzniekiem jau šoreiz vienādos sastāvos. Pārtvēr piespēlu uz zilās līnijas Burkits un tālāk arī Veinbergs. Pagaidīkam ar tur savus četrus metienus vārtu rāmī izpildīt. Tikpat ir arī Edvardam Bergmanim. Abiem šiem spēlētājiem četras reizes jau bija iespēja mest pa vārtiem. Un šeit Ričards Beņislavskis ir precīzs, pilnībā aizsardz redzamību Mihēlam Nikišinam, viens no partneriem. Nu, tādējādi arī realizē tagad trīznieku skaitlisko vairākumu, nu, un ļoti vajadzīgie vārti. Tagad arī tiek gūti Roberts Zelāns. Izskatās, ka tur vārtu priekšā. Šeit bez adresāta piespēle izpilde. Turpinājumā arī šoreiz. Var pat doties mēģināt pretuzbrukumā. Tagad viesis Piežņikovs metiens pa vārtiem. Vēl viens metiens sako, šoreiz jau no Korotki. Un te pieļauj Rīdznieki vēl vienu reizi skaitliskajā mazākumā. Pasaules čempionātā Dalasā, nu un arī šosezon kandidēs par vietu tur jau ar saviem vienaudžiem. Pagājušajā gadā vēl varēja arī 2003. Gadā dzimšie hokejs spēlēt. Bet tikmēr lieliski un arī patrot tur ceļu vārtos. Roberts Zelāns turpina gūt vārtus. Ļoti arī veikli piespēle no Artūra Karašas. Jo tāda saulaicīga un Zelāns gūst savus jau ceturtos vārtus divās spēlēs. Pagājušajā spēlē hat-trick viņam pret Taifūnu. Metiens un izlīdzina rezultātu tagad viesi un izdara viņu to vēlreiz skaitliskajā mazākumā. Šoreiz tur pielabots metiens no zilās līnijas. Kiseļovs izpildīja metienu no zilās līnijas, bet vēl paskatīsimies atkārtojumā, kurš tad pielaboja. Uzbrukumā to spriediet paši, bet tagad Vilmanim iemetiens izdots Rīzniekiem šeit tik pie ripas. Zaicevs met pa vārtiem un lieliski Vilmans pielabo partneram metienu. Nu lūk tā, tieši tā diezgan negatīvi atsaucos par šo vairākumu Rīznieku kontekstā, bet visu šeit izlabos Zaicevs kopā ar Vilmanu. Lielisks metiens un saglabīja arī izdots. Ripa varbūt uzvarēt iemetienā tieši vairākumā, tad saglabāt to ilgu laiku neizdots. Jādodas bieži jau no savas laukuma puses tur uz pretnieku zonu un varbūt tāda ieslidošana zonā. Arī jāsaka, ka diezgan labi strādā ar Rīzniekiem šodien spēlē, bet tur tiek zaudāts šīs svarīgās cīņas stūros, bet tikmēr Rolands Vasīļevs ir precīzs un dubulto savu pārsvaru Rīznieku. Arī emocijas šobrīd netiek turētas Rīzniekiem. Nu, lieliski, lieliski, protams, nostrādā visas piecinieks šoreiz. Tālāk jau vēl ir arī laiks uzkavēties pretnieku zonā. Laba piespēle nojūk metiens Milleram un tālāk Roberts Petrovičs. 5-2 kļūst rezultāts. Tieši ar šādu rezultātu Rīznieku uzvarējā Murskī Tigri komanda pēdējās divās sezonas spēlēs savstarpējās. Nu, un tagad jau trešo reizi vairākumā gūti vārti. Un šoreiz jau tālāk jau cīņa par ripu stūrī. Millers tālāk uz zilo līniju Petrovičam. Uz otru malu Vasīļevam. Vasīļevam noslīd ripa no slāpstiņas. Un tālāk jau dodās atpakaļ laukumā Murskī Tigri komandas spēlētājs Firsovs. Piespēl uz zilo līniju. Tikmēr metiens pa vārtiem un otro reizi Rolands Vasīļevs pārspēja pretnieku vārtsargu. 6-2 lieliski turpina Rīznieki arī otrajā spēlē pēc kārtas. Pretnieku komandai, Rīznieku pretnieku komandai, lai vēl kaut ko pamēģinātu atgūt šajā spēlē. Tikmēr Beņislavskis piespēles. Silkalnam jau tur aizmugurē spēlētājs bija. Tālāk pārkāpums nav. Silkalns metiens pa vārtiem no Beņislavska. Paspēja pārvietoties šoreiz jau Gorohovs. Nu, tur acīm redzams noteikuma pārkāpums. Kā to nefiksēt, iesnešas nezinu. Tikmēr Beņislavskis lieliski individuāli nospēlē.
Nu, un kā šeit tiesneši nesaskatīja noteikumu pārkāpumu, ja bloķēšanu es īsti nesaprotu. Šodienas spēlē. Agresīvu spēku spēl tālāk bīstam var sanākt. Malkovs met un tomēr ir precīzs. 3-6. Kļūst rezultāts un realizē šodienas kādisko vairākumu arī Amurskī Tigri komanda. Aizsargs Malkovs. Tur palika atstāts pavisam viens pats. Pārāk spēle ir noslēgusies. Apsvaicam ar uzvaru. Hokeja komanda Rīga.